tell kids that we cease. When sound to them be bell, when sound to them be bell, when clear to the book, but to fail, not one leads, not one leads. Satum sees, yes, Satum sees. Ja tā visoņi tālp izgaisīs. Un ļoti drīz, es zinu, ļoti drīz, tev manās rokās uzausīs rīts. Bet mani vārdi nezin, kā bez tevis atmosties, es grūdāk nekā celties debesīs. Nav viegli šai steigā, kas tālāk visu zana.